Apakaļgaita. Beidzot! Laikam es nebiju nolādēts. Beidzot, noķer zīvi. Lāsts ir lausts. Bet dēlis, daudz dēlis. Es jau, ka turē, tu esi adatiņš, princips. Viens rekonauts caurums. Kā tā? Tas vilki atas āķi.
tā iet riktīgi. Tik ātri! Tik satāts ielikt te aiznes to. 2 minūtes. Tāpēc jau var apstāt. Nu ir. Kaukli tirpšķi. Nē, šoreiz siešu pēc knaiblīta. O! Tomas! Tomas! Tev paņēm! Kukojas? Pasties, skarozi. Pilnīgi tāds sapīpējies, bre. Atsit un izspļāduši. Skrien! Vēl spēks patīk, milzīgi. Kur tik jūs stāvā?
Bet? Trīs reizes bija copēt, neko nevarēja noķert. Domāju, ka lāsts jau uzlikts, bet nu viss notiek. Yes! Tu biji blakus, ka izšāvi, ja? Knābu un izspļāvu. Vai, vai! Ei, toču līdā. Liela, bet... Tik liela, bet... Ei, tik liela, bet... Augstu un kāda? Paim! Tik kāda... Smuka cup! O, jēzīt viņai! Un kur viņai tagad iedūrsies? Aku vienā. Neku īgali. Osti, viņi tur šādi man varība. Labs. Bet baigi labi ieķeris. Pašā, pašā. Tad aizsarpīs multicēt un būs labais.